divās dienās Inspired konferencē, kur bija gan Indijas skolotāji, gan Teach for All dažādu valstu skolotāji. Tas, man liekas, kas mums vairāk patika un ko es iegūnu no šīm abām dienām, ir būtībā tas, kas bija arī sauklis vai tāds lozungs visam šim pasākumam, ka sense of possibility. Man liekas, šī bija iespējas sajūta un iespējamības sajūta, ka principā izmaiņas gan izglītībā, gan konkrēti skolēnu dzīvēs nav patiesībā atkarīgs no tādām obligāti tikai sistēmiskām pārmaiņām, kurās ir iesaistīti nenormāli daudz cilvēku. Un tā sajūta par to, ka tas ir iespējams katra īstenībā skolotāja klasē, un tas ir atkarīgs tikai no darba. Un par to runāja, manuprāt, visi runātāji, kurās sesijās es piedalījos, gan par to, ka tev ir iespējams kā skolotājiem veidot tādu klasi, kas iekļauj visus bērnus, neatkarīgi no tā, ar kādu fonu viņi ir atnākuši. Katrs no skolotājiem var izdarīt to, lai pārmainītu to dzīves ceļu skolēnam. Tas ir atkarīgs no tā, ko viņš ar viņu dara un kādā veidā viņu dara lietas un cik apzināti tas notiek. Kā arī, principā, izglītības iniciatīvas un kaut kādas tādas izmaiņas, varbūt lielākā mērogā. Arī tas ir atkarīgs no tā, cik lieliski ideja ir vienam cilvēkam sākumā un cik viņš viņu tālāk var aiznest. Un, jā, principā, pēc šīm divām dienām tā sajūta un tāda atvērtība tam, ka izglītībā var notikt labas un lieliskas lietas, tā sajūta, ka tas ir iespējams, tas ir tas, ko es paņemu līdzi sev. Jā, un es varu, protams, pievienoties lielā mērā Lindai, tikai vēl tā sajūta. Un faktiski, kas ir arī jau Latvijā, kamēr tu vēl neesi redzējis nemaz tās citas organizācijas, kas dara līdzīgu darbu, ka tev faktiski tu neesi viens pats nevienā brīdī, tev ir milzīgs atbalsts. Aiz tevi stāv vairāk 10 skolotāji, kur jau ir cīnījušies ar kaut kādām problēmām, kaut kā tās atrisinājuši un kuriem tu var uzdot tos jautājumus. Un tagad atbraucot šeit un redzot tos vairākus simtus skolotāju no dažādām pasaules valstīm, no dažādām programmām, saprot, cik īstenībā tā ietekme patiesībā ir liela un cik daudz ir to cilvēku, kas mēģina izdarīt tās lietas, ko tu mēģini izdarīt. Un tas dod tādu grūdienu un varbūt tādu tieši tā iedvesmu darīt tālāk, jo dažreiz tas darbs ir ļoti grūts un mēs visu to īstenībā zinām. Dažreiz tas ir ļoti, ļoti grūti, bet kādam tas ir jādara. Un ja tu zini, ka ir tik daudzi, kas dara to pašu vai līdzīgas lietas, un ir tik daudzi, kuri grib izmainīt un kuri grib darīt, tad tu tā kā nevar pateikt, es nedarīšu, vai man nav spēka, vai kaut kā tā. Jo tu zini, ka ir cilvēki, kas to dara.